17. novembrī nevalstiskajā teātrī Dērtī Dīla teātro pirmizrādi piedzīvos režisora Vladislava Nastāševa izrāde Dzin. Šī ir jau otrā izrāde Dērtī Dīla teātro un Latvijas Nacionālā teātra sadarbības projekta tests ietvaros, kur jauniem režisoriem tiek dota iespēja meklēt inovatīvu teātra valodu, kā arī sadarboties ar pieredzējušiem aktieriem. Mēs vienkārši redzējām, ka Dērtī Dīlam tā kā gāja grūti vienu brīdi, un tad mēs atbraucām apstīties. Es te biju bijusi pāris izrādēm, kas man ļoti, ļoti patika. Un man likās, ka ļoti labi mūsu aktieriem izrauties no tās, it kā tās pareizās vidas un pastrādāt kopā. Un līdz ar to es domāju, ka mēs esam izdarījuši kopīgi Dērtī Dīla labu darbu. Viņu milzīgi entuziasmu strādā šī grupa, kas pārvalda to teātri. Un tie ir pilnīgi citi apstākļi. Un tas nav tā kā Nacionālā teātra aktieru izsūtījums uz citu vietu. Nu, galīgi ne, lai viņi būtu sliktākos apstākļos. Tieši otrādi, es domāju, ka viņiem ir ļoti interesanti pabūt citā vidē. Un otra lieta ir tā, ka jaunie režisori, kas te strādā, mēs viņus visus nevaram pārbaudīt arī Nacionālajā teātrī. Nu, vienkārši nav tās jaudas un iespējas. Un te viņi var brīvi rīkoties. Un mēs sākam skatīties, kuram kaut ko piedāvāt vairāk teātrī, strādāt vēl kaut ko. Un kā viņi saprotas ar aktieriem, tas ir ļoti sarežģīta profesija. Un līdz to man liekas, ka rodas labas lietas, un mums ir iecerēti 4 projekti, un pirmais projekts bija Visi mani prezidenti, kas ir šogad nominēts arī Spēlmirnieks balvē, ko Valters Sīls taisīja, arī ir mūsu jaunajiem aktieriem, un tagad šis projekts, ko Vlacina Stavšeps taisa, tā kā es domāju, ka kā mēdz teikt, mēs rullējam kopā. Izrādē, kuras pamatā ir Jevgēņija Haritonova Lūga Dzin, tiek izmantots teātris teātrī princips. Tajā darbojas jauna aktieru trupa, kas iestudē izrādi bērniem. Pamatā viņu veidotajai izrādē tiek izmantota Vladimira Odevska pasaka Pilsētiņa mūzikas lādītē. Izteicās režisors Vladislavs Nastāševs, materiāls ir ļoti interesants savā absurdumā. Un kā jebkuru absurdu lugu, to ir nepieciešams dekodēt. Un režisors kopā ar aktieriem Ditu Lūriņu, Jāni Āmani, Mārtiņu Brūveri, Artūru Krūskopu un Latvijas kultūras akadēmijas studentu Jurģi Spulenieku to arī dara. Tieši tas arī ir interesanti, kad tā ir mistika un to nevar nepastāstīt, neizstāstīt un ne arī saprast. Un katrā ziņā tur ir tēma. Bet tēma tādā ziņā, ka viņu nav nepieciešamības formulēt. Viņi ir, tiksim, Haritonovs autors to ir formulējis tik tālu tas ir nepieciešams. Un tālāk ir tas dzīves process, kad nu, tu kaut kādu savu stāstu, savu sāpju stāsti. Un tavs partneris skatītājs rezonē, un viņš rezonē jau ar savu sāpju. Es varu stāstīt aktrises sāpi, ja, un viņš man pretī var rezonēt arhitekta sāpi, piemēram. Ja. Nu, tas ir kaut kas tāds, kas mūs visus cilvēkus vieno, bet nav nekāds vajadzības to formulēt, kas tas tieši ir. Ilgi nav bijis izrāde, kurā es nezinu, kā tas aizies tālāk. Nu, mēs zinām, kāds tur tekstiņš ir, mēs kā zinām, ko mēs esam mēģinājuši, bet kā tas aizies, tas ir tāds mirklis, ko jāsajūt uz vietas ir. Un ka nav šī tā pierastā teātra lieta, kas, piemēram, ir bieži vien lielākā daļā izrādēs. Viss tagad mans iznāciens, es tagad izēju, un es nospēlēju savu vainu, noju nost un gaidu nākamo vainu. Nē, te ir visi 5 cilvēki visu laiku uz skatuves, un visu laiku viens otru ir šausmīgi uzmana un jūt. Un tas ir tāds, tas ir aktieru darbs. Man beidzot liekas, ka pilniem laikiem atkal ir tāds tiešais aktieru darbs, ka tev ir profesijas, pielietošana, nu, dziļākajā šī vārda nozīmē, nu, ka tiešām tev ir jābūt 100% tajā iekšā un savs darbs jāizmanto 100%, lai skatītājus noticētu, lai skatītāji paņemtu. Tas nav tradicionālais teātris, lai gan paņēmiens ir ļoti vienkārši, nevienu brīdi mēs negribam pavēstīt, ka mums ir tāds eksperiments, mēs darām kaut ko tādu, kas līdz šim nav darīts. Nē, nu, tas ir, mēs mēģinām būt tik vienkārši, cik iespējams. Thank you.
cilvēki, kas nāk uz dērtīja dīlu, viņi jau nāk bišķiņi sagatavot. Ja ir arī tomēr ļoti būtiski, vai nu, teiksim, tu nāc skatīties skaistu melodrāmu un tev piedāvā, es nezinu, mirušās dvēseles vai tu nāc uz Annu Kareņinu, tev iedod mirušās dvēseles, piemēram, ja? Un tad cilvēkam ir kaut kāds brīdis, kamēr viņš vispār pārveļās sevi iekšēji, ja? Bet, man liekas, uz dērtīja dīlu jau nāk tā, jau to kūlēnu uztaisījuši. Es nāku un es esmu gatavs, ka man Dievs tu viņu zina, ko piedāvās, ja? Un tur ir tas azarts, ka tu īsti nezini. Vairāk informācijas par izrādi dērtīja dīlu LV Teatro mājaslapā.